aizgāja latvietis pasaulē tālu. Šāda poetiska līdzība man ienās prātā tajā brīdī, kad saposāmies ciemos pie tiem automobīļa specialitātes absolventiem, kuri dotajā brīdī ikdienā ar automobilismu nav saistīti, tīri profesionālā ziņā, taču ir sabiedrībā plaši pazīstami. Un tātad mūsu pirmais viesis 1983. Gada absolvents, ja es pareizi spēju izvērtināt. Tautā plašāk pazīstams kā bijušais veselības ministrs Gundars Bērziņš. Cik tālu no tā automobilismu ir prom vai prom uz mūžiem? Ja, nu, sākotnēji jau darba gaitas bija saistīts. Es gan konstruktoru birojā strādāju, gan arī autotransporta un šosēja ministrijā vēl tālu jau 80. Gadu otrā pusē. Pēc tam tas aizved pavisam citur. Un es domāju, ka izglītība jau svarīgākais arī jāiedot tāds kopēji spēja nu, adaptēties jebkurā vidē un konkurēt arī citos sektoros. Tā kā, principā, nu, izglītība, es domāju, ka šeit bija saņemta labi. Ja kāds uzmanīgi klausījās, tad varbūt pamanīja, ka beidzāt jūs gadu vēlāk nekā tas būtu nepieciešams. Ne, nu, tenī laikā, protams, bija tāds gaiziņu karnevāls. Man vienu gadu nu, nepaveicās, un es ļoti smagi salauzu potīt kāju, kad kāja bija ģipsi. Un ar kruķiem bija jāstaigā un sesijas laikā, protams, kā parasti bija atstāts visus pēdējo brīdi un vienkārši nevarēja paspēt. Un tanī laikā es jau nezinu, vai tagad pasniedzēji mainījušies, toreiz tie pasniedzēji uz eksāmeni ieraugu un tevi pirmoreiz ieraugu kaut kā, viņi negrib tevi ņemt preti. Laga. Nu jā, viņiem kaut kāda kompleksa bija, viņiem patika tie studenti vai kas, es nezinu, man jau viņus nevajadzēja. Tad parasti bija tās problēmas, nu es godīgi neliekuļošu, jo es domāju, ka to pasniedzēju var apliecināt. Nu es nebiju labākais students, es studēju tā brīvi, teiksim, izbaudot visu šīs lietas. Un tas tad lielākie sasniegumi man bija, teiksim, vienā nu, sesijā parasti tur nelaid klāt, pasniedzējis tevi nav redzējis, kamēr tur viņi iepazinies, tad viņš tev sesijas pēdējās dienās pielaiž pie eksāmena. Un tad lielākie sasniegumi man bija vienā dienā es nokārtoju 3 eksāmenus, tad kad pasniedzēji rakstīja 3. Eksāmenu, tad nu, riktīgi, tu jau gāji vēlāk un tevi riktīgi nu, tā pārbaudīt. Tur jau vairs nevarēja. Tur tu zināji, viņi saka, jūs ziniet uz stabilu četrinieku. Nu, es, protams, tas nozīmē nu, ļoti labi zināt. Un viņi tagad atver ieskaišu grāmatiņu, skatās, raksta. Ar tādī dienā man jau 3. Eksāmenis. Viņi saka, ko jūs 3. eksāmenis? Saka, jā, viņi saka, jūs cīniešu valodu ar varētu nokārtot. Saka, ja sesijas laikā vajadzētu, varētu. Bet studenta dzīve? Studenta dzīve jau bija ļoti, ļoti nu, tāda dinamiska, jautra. Un smaga, man bija vēl tā nelaime, es kaut cik spēlēju ģitāru un kaut cik dziedāju. Protams, bija pietiekami plašs arī nu, tādas saviesīgās daļas un bija nu, ļoti liela slodze. Nu, nebijām mēs nekādi eņģeļi, lai neteiktu vairāk. Nākamā dzīvē pēc automobilismu politikā jums ir nācies pieņemt visai drosmīgas lēmumus. Es domāju, automobilistam būt par veselības ministru, tur laikam milzīgi drosmi tomēr jābūt. Politika ļoti sarežģīta nodarbe, tur ir atšķirās tas, kas ir mirkļa, tas mirklis, kas tev iet garām un tas šķiet ļoti tāds svarīgs un tā tālāk. Un tas, kā tas izskatās pēc laika. Un vienkārši es esmu strādājis pēc tāda principa, ka lai cik ir grūti ikdienā, nemēģini izpatikt, nemēģini iztapt, mēģini godīgi strādāt ar vienu principu, lai tu pats tā 5-10 gadus, pēc šī varētu paskatīties un teikt, jā, tu toreiz darīji visu, ko tu varēji. Un tas man arī vispār ļāva, es pats aizgāju no politikas, jo vienkārši veselība jau vairs, nu, tas tomēr daudz prasījis 14 gadus nostrādā, ļoti ilgi. Tas tomēr praktiski es esmu nu, ļoti dažādās sfērās, jūs varbūt to pēdējo amatu, es esmu bijis finanšu ministrs laikā, kad Latvijā ir viszemākā inflācija, kad mums bija zemāka par Eiropas Savienību. Divus gadus, vienu gadu pat zemākais, ja. Es esmu reformējis lauksaimniecības ministriju no Agroproma. 93. Gadā bija otrais cilvēks ministrijā lauksaimniecības, zemkopības toreiz, un nerunājot vēl par jebkurām citām sfērām. Man pašam vismaz šķiet, ka es savu spēku ietvaros darīs visu, un, nu, nu, neteiksim tur apmierināts, bet nu, praktiski man nav par ko kaunēties. Viens no galvenajiem principiem ir bez visa pārējā cienīt citu cilvēku, kas tev blakus vienmēr ir tāds teiciens, pa varas kāpnēm kāpjot augšā pasniedz jebkuram roku, lai kad kāps lejā, tev ir kas pasniedz pretī.